varoņu pilsētā iestājas vakars. Mūsu varoņi devās uz kapsētu un nolēma iet viens pie otra ciemos pēc konfliktiem. Čau! Kā jums liet? Hello! Hello! Jā! Mēs esam te visi! Jā! Man ir ideja, ejam svinēt Halloween! Ura! Jā! Ura! Ejam svinēt Halloween! Jā! Draugi atnāca pie pirmas mājas, kurajā dzīvoja Slendermans, Batmans, Spidermans un cilvēks ar ķirbi galvā. Nu, jums ir mūsu konfektītes! Es jau vien apēdu! Draugi iet mežā, lai apēstu konfektes un uzspēlēt monstru maču. Sāk!